12. janvāra naktī Madonas slimnīcas teritorijā esošajā glābējsilītē ievietota meitenīte. Tas ir otrais bērniņš kopš baby box izveidošanas Madonā. Bērniņš bija atstāts bez kādām personīgām. Nu, līdzi nebija nekādas mantas, nekāda pavadvēstulīte. Tika aiznests uz uzņemšanas nodaļu, kur tika noformēti visi dokumenti, jo šāds bērniņš skaitās kā atradenis. Apskata viņu dežūrārsts, tika izsaukts pieaicināts pediatrs, kurš bērniņa stāvokli novērtēja kā apmierinošu, un tālāk bērniņš tika ievietots bērnu nodeļā. Cilvēki ir ļoti atsaucīgi, arī paši mediķi, visi nāk un atnes gan drēbītes, gan pabužina, gan kāds bērniņš ir uzzīmējis zīmējumu. Vai ir vismaz aptuveni nosakāms, cik vecs ir bērniņš? Aptuveni jā, bet precīzi nevar pateikt. Viņiem piereģistrē to dienu, kad viņš ir atrasts. Kā skaidro slimnīcā, saņemot bērniņu nekavējoties tiek ziņots policijai, projekta glābējsilīte vadībai un Madonas nodabāriņtiesai. Uz mūsu atbildības vēl ir sakārtot bērniņam dzimšanas apliecību. Mēs dodam viņam vārdu un uzvārdu un tālāk nododam šos dokumentus bāriņtiesai. Un viņi tālāk jau kārto visus, visu, kas saistīts ar bērniņa atdošanu kādai ģimenei. Glābējsilīte Madonā izveidota 2012. Gada rudenī ar Pētera Avena labdarības fonda paaudze atbalstu, dodot iespēju anonīmi atteikties no jaundzimušā neapdraudot viņa dzīvību. Ja cilvēks ir nonācis izmisumā un viņš ir uz to gatavs, tad nedod Dievs, ka viņš viņu būtu atstājis kaut kur ziemas laikā vai pie kādām durvīm vai kaut vai tepat pie ārstniecības iestādes kaut kur nolicis un sekas tad varētu būt bēdīgas. Kauss ar mediķi, neraugoties uz mūsdienu tehnoloģiju iespējām, glābējsilītes funkcijas patiešām darbojas pilnībā konfidencionāli. Nedrīkst būt šeit nekur nenovērošanas kameras, nekāds apgaismojums, jo ja arī mēs redzētu, kas te ko ievieto, mums nav nekādu tiesību meklēt šo cilvēku, nec arī kādu tiesību ne viņu nosodīt, ne viņu audzināt. Šis ir izmisuma solis, ko visticamāk radījuši dažādi apstākļi, uzsver vecmāte Ingrīda Rieba, sabiedrību mudinot aizdomāties vēl par kādu niansi, kas saistās ar paša baby box apkalpošanu. Ja kāds ir izlēmis ievietot savu bērnu baby boxā, viņš atnes bērniņu uz šejieni, atver baby boxa durvis, ievieto bērniņu un durvis aizver. Durvis vēl var atvērt 30 sekundžu laikā. Ja tas netiek darīts, tad durvis automātiski nobloķējas un slimnīcā atskan trauksmes signāls. Neatkarīgi no dienakts laika un darba intensitātes, mediķi nekavējoties steidzas uz glābējsilīti, taču regulāri tie ir viltus signāli, ko radījusi ziņkārīga vai ļaunprātīga attieksme. Tas ir diezgan bieži, vai nu tepat, kas uzgaida kādu tuvinieku, ir redzēti pusauģi, pienāk, paver durtiņas, paskatās. Un aiziet. Iespējams, ka tieši to brīd, kad mediķi viltu signālu dēļ dodas uz glābējsilīti, nodaļā kādam ir akūta nepieciešama palīdzība.